Nu, ko, mīļie draugi, šī nu tiešām ir pavisam ekstrēma reize. Es nezinu, vai jūs dzirdat vai dzirdēsiet, kā šobrīd ārā plosās vējš. Un ir tāda sajūta, ka mūs varētu aiznest arī pa gaisu. Bet patiesībā mēs esam drošībā, lai arī cik ekstrēmi šobrīd izskatās. Mēs esam zvanu tornī. Un pavisam noteikti pamatoti var sacīt, iesākumā bija zvans. Tādēļ, ka mūsu baznīcas zvans ir izgatavots 1890. Gadā. Baznīcu iesvētīja 91. Tas nozīmē, ka vispirms bija zvans, tad bija baznīca un tikai pēc tam ērģeles. Šajā zvanā ir gravējums. Uzturi Dievs, Kungs, mūs pie sava vārda. Tāda lūkšana ir iegravēta šajā zvanā, un patiesi ik reizi, kad baznīcas zvans skan, tas atgādina visiem, kas dzīvo tuvākā un tālākā apkārtnē, par Dieva vārda pasludinājumu, kurš tulīt notiks un sāksies. Lai gan jāsaka tā, ka zvans kā tāds ir ļoti sens cilvēces izgudrojums. Šķiet, zvanu līdzīgā formā jau var atrast lietojumā 3. Gadu tūkstotī pirms Kristus dzimšanas, tagadējās Ķīnas teritorijā. Un Eiropā savukārt un kristīgajā baznīcā vispār pēc būtības zvans sāk parādīties 4. Līdz 9. Gadsimtā pēc Kristus dzimšanas. Starp citu, pats vārds zvans nāk no senslāvu valodas, no mums zināmās krievu valodas vārda zvon. Kā daudz citi baznīcas vārdi, kas nozīmē, piemēram, sveces, krusts, zvans, pats vārds baznīca, kas nozīmē, ka, acīm redzot, Latvijas teritorijā baltu ciltis ar kristietību tādā ilgstošākā un nopietnākā veidā pirmo reizi saskārās tieši caur pareizticību. Jo nevelti šie vārdi ir palikuši latviešu valodā. Vārds zvans nav izņēmums. Hronikās pirmo reizi par zvanu ir rakstīts 1209. Gadā, tātad notikumos, kas ataino 13. Gadsimta pašu sākumu. Tur ir rakstīts, ka lūk, uzbrūkot Rīgai, Rīgas pilsētā zvanīja zvani, tātad sagaidot, acīm redzot, kādu balstu cilšu uzbrukumus, Rīgas zvani tika zvanīti. Tas pirmo reizi parādās šajās te hronikās par 13. Gadsimtu. Ja mēs runājam par mūsu baznīcas zvanu, tātad izgatavots 1890. Gadā, 1915. Gadā, sākoties Pirmajam pasaules karam, daudzas baznīcas piedzīvoja to, ka to zvāni, dažādi altāra piedarumi, dažādas sudrablietas tika evakuētas vai aizvestas prom uz Krieviju. Un arī zvāni lielākoties. Un jāsaka, tā nav pirmā reize. Jau 15. Gada hronikā, aprakstot Livonijas ordeņa mestra Bernda von der Borcha gaitas, tiek sacīts, ka noticis ir iebrukums no Krievijas, un baznīcas ir izlaupītas un zvani aizvesti uz Krieviju. Kas viņiem ir ar tiem zvaniem? Kāpēc viņi ik pa kādam brīdim zvanus ved kaut kur prom? Un atbilde laikam ir tajā, ka zvans satur daudz vērtīgu metālu.
kurus var izmantot lielgabalu izliešanai pēc tam un dažādām citādām vajadzībām. Tā kā dažādi uzbrucēji baznīcu zvanus ir iekārojuši vēstures gaitā reizi vien. Tātad 1915. Gadā lielo mūsu baznīcas zvanu kopā ar diviem mazajiem pulksteņa zvaniem aizved uz Krieviju, bet mēs esam dzirdējuši noteikti par 1920. Gada miera līgumu starp Latviju un Krieviju. Miera līguma 12. Pants paredzēja, ka visi baznīcu zvani, sudrablietas un visas citas reliģiskās mantas, kas tika aizvestas prom uz Krieviju, ir jāatgriež atpakaļ, ja vien tās tur Krievijā vēl joprojām ir atrodamas. Tādā veidā arī baznīcas zvans atgriezās atpakaļ. Pa to laiku, 1922. Gadā, draudze jau bija paspējusi izliet jaunu zvanu. To uzdāvināja kādai draudzei Latvijā, kuras vārds man šajā brīdī izkrita no prāta, bet 23. Gadā mūsu oriģinālais zvans atgriezās atpakaļ mūsu baznīcā. Kopš tā laika tas šeit karājas. Un pamaniet varbūt, ja tas ir redzams kadrā, ja nē, tad izstāstīšu, mūsu zvans tiek zvanīts nevis kustinot zvana mēli, kas būtu nosacīti vieglāk un vienkāršāk, bet kustinot pašu zvanu, kas ir ļoti smaga nodarbe. Šis tonnām smagais zvans ir jāiekustina, tad jaustrāp īstais mirklis un tikai tad to var sākt zvanīt. Turklāt jāzvan vēl ir pareizā normālā ritmā, un tad šis zvans ir jāaptur vienā brīdī. Tas fiziski nebūtu nav viegli. Un var tikai apbrīnot mūsu pērminderus, zvanītājus, kuri kalpo mums šādā veidā. Mēs vienkārši dzirdam pirms dievkalpojuma 5 minūtes iepriekš zvanu. Mums liekas pavisam normāli, bet tajā brīdī kāds no mūsu pērminderiem ļoti smagi fiziski strādā, lai mēs šo zvanu joprojām varētu dzirdēt. Bet nu ko nu par zvanu? Tas joprojām šeit ir, joprojām mūs uzrunā katru svētdienu un citas reizes, un kā jau zvanā iegravētais vēstī, šī lūkšana kungs uzturi mūs pie tava vārda, tad pie viņa vārda arī mēs šodien pakavēsimies un ieskatīsimies šīs dienas lozunga vārdos. Bet darīsim to pāris stāvus zemāk, kur apstākļi ir mazliet mierīgāki. Nu ko, draugi, mēs esam nokāpuši pāris stāvus zemāk. Šeit ir pilnīgi cita pasaule. Saulīte spīd, vējš ir norimies, pavisam mierīgāka atmosfēra. Es sēžu ļoti interesantā zaru krēslā, un šeit priekšā man ir tā slavenā trose, aiz kuras pērminderi mēģina iekustināt raustais kuras un mēģina iekustināt to ļoti smago zvanu. Protams, viņi nesēž tā laiski atlaidušies tā kā es šajā krēslā un nerausta to trosi ar vienu roku. Viņi tur pamatīgi ar visu svaru iekarās un starp citu tās ķēdes, kuras jūs iespējams redzat šobrīd kadrā, un tur tāda kaste vēl zemāk ir redzama. Tas ir atsvars pulksteņa mehānismam, kuru paceļ augšā, gluži kā mēs to mājās darām, kam ir ar atsvaru darbināmie pulksteņi, šo smagumu ar ķēdēm paceļ augšā, un tad viņš lēnām laižās lejā, un pulksteņa mehānisms vismaz kādreiz tādā veidā darbojās. Bet nu ķeramies klāt pie šīs dienas lozungu vārda, par kuru, tāpat kā jūs, es neko nezinu, jo neesmu to iepriekš skatījies, skatīšos to kopā ar jums. Tātad atveram vaļā mājaslapu lelb.lv un skatāmies, kas ir sestdienas lozunga vārds. Un šeit ir rakstīts šādi, Jesajas grāmatas 51. Nodaļā 6. Pantā.
Debesis gaisīs kā dūmi, un zeme tiks novalkāta kā drāna. Tās iemītnieki izmirs kā knišļi, bet mana glābšana būs mūžīga. Un Lūkas evaņģēlija 21. nodaļā 33. pantā Jēzus saka, debesis un zeme zudīs, bet mani vārdi nezudīs. Nu, pirmais, kas man nāk prātā, kārtējo reizi lozungu vārds ir izrādījies visnotaļ trāpīgs tajā kontekstā, kurā mēs esam nonākuši. Proti atcerties pirms mirkļa sacīja, ka mūsu baznīcas zvanā ir gravējums Uzturi kungs mūs pie tava vārda. Un zvans un zvana zvanīšana ik svētdienas kā atgādinājums Dieva vārdam. Nu lūk, un Jēzus arī šeit saka, debes un zeme zudīs, bet mani vārdi nezudīs. Tas nozīmē, ka Dieva radošais vārds, tas vārds, kas ir radījis visu, kas uztur visu, kas liek visam būt, tas nezudīs nekad. Zvans var pazust, jā, pati baznīca var pazust, mēs varam pazust, visa pasaule kādu dienu var pazust, bet Dieva radošais vārds nekad neapstājas, tas vienmēr darbojas un rada aizvien visu no jauna. Un tas ir tāds labs iepriecinājums, manuprāt, un iedrošinājums arī mūsu dzīvē, lai kam mums būtu jāiet cauri, mēs zinām, ka mēs esam Dieva vārdu uzturēti. Un ka Dieva vārds mums ir tāds pamats, kuru neviens cits mums nevar atņemt. Un kā jau arī šeit vecajā derībā pravietis Jesaja saka, vai pareizā sakot, Dievs uzrunā cilvēkus caur pravieti Jesaju, ka debesis var pagaist kā dūmi un zeme kā tāda novalkāta drāna un pat tās iemītnieki var izmirt kā knišļi, bet mana glābšana būs mūžīga. Un pat ne tikai vārds, bet Dieva glābšana. Kas nozīmē, ka patiesībā Dieva vārds arī nozīmē glābšanu. Dieva vārds nav kāds abstrakts vārds, Dieva vārds nav vārds, kas nolēmīja visu, kas eksistē kādai pazušanai, bet Dieva vārds ir glābšanas vārds. Un kamēr vien Dievs runā savu vārdu, kamēr vien viņš domā par pasauli kā tādu, tikmēr viņš domā labas domas, tikmēr viņš domā glābšanas domas. Un tas, manuprāt, ir tāds ļoti nopietns atgādinājums arī šim, diezgan skarbajam laikam, kurā mēs dzīvojam, ka, lai kas mums apkārt notiek, Dievs par mums domā, viņš mūs aizvien uzrunā, un viņa vārdā mēs varam atrast arī savu glābšanu un patvērumu. Nu, arī šajā dienā, šajā reizē, mēs šo īso pārdomu brīdi noslēgsim ar tēvreizes vārdiem, ar mums dāvāto Dieva vārdu. Mūsu Tēvs debesīs, svētīts, lai top tavs vārds, lai nāk tava valstība. Tavs prāts, lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Un neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūs no ļauna, jo tev pieder valstība, spēks un gods. Mūžīgi, mūžos. Āmen. Paldies, mīļie draugi, par šo brīdi un tiekamies atkal pēc nedēļas, kad lūkosim atkal kādu citu vietu apskatīt no pilnīgi citas perspektīvas, kuru, iespējams, jūs pirms tam nekad nesat redzējuši. Līdz nākamajai reizei. Visu labu!